Jēzus peņa, mēs un svaidītu, sabija nav, prieka vēsta nabagiem, atsabināšana, dono zīmisi, me būti nadzīvi nāvaš, mange, tas nozīmē, ka es vairs nedzīvoju sev, vaš Jēzus, bet dzīvoju Jēzu. Jo mēs vairāk būsim vārdā, jo mēs vairāk būsim kopā ar viņu. But the more we'll be in the word, the more viņš mums vairāk pārmaiņas. And the more he will change us. Tas, kas mums liekas, nu pilnīgi neiespējams, ka tur varētu mainīties. That what seems to be impossible for us. Dievam tas ir tikpat viegli. To God is as easy. Ka tas, ko mēs domājam, to jau gan viņš var izdarīt. Tas kungs lai svētīs. Viņam ir viss vienādi viegli. Everything is in the same place to us. Iedomājamies, ka ir zemes bija haos. Haos ir zemes. Tums. Haos. Haos. It was nekas nebija kā viegli. Ūdenis bija dark. Pār visu zemi. Water was covering the whole earth. Dievam nebija nekāds grūdienis. There was nothing. Dievam nebija nekāda ierobežojuma. God had no hardship. God had no boundary. Un tas spēks, kas to darīja. And the strength that did that. Today lives in tas us. Tas vārds, kas to izdarīja. That word that did kas bija izsacīts, tas šodien ir pie mums. That is today with us. To vārdu šodien Svētais Gars mums atklāja. That word today the Holy Spirit reveals. Un mēs to varam saprast. And we can understand pieņemt, it. Accept it. Un izveidot uz tā pamatu savu dzīvi. Bet pengi dzīvi vasa. Bet ar visu savu dzīvi. Ielūdzēju. Ielūdzēju. Dola korodenales. Mēs paaicinās. Es paaicināšu. Topošo mācītāju endēti. Topošos mācītājus un diakonus. 40. Psalmā. Doj Penela. Es gaidīt, gaidīju uz to kungu. Un viņš noliecas pie mani, uzklausīja manu saucienu. Viņš izvilka mani no dubļainām dūņam un lika manas kājas uz cietaklīns. Adūr dīģi nesopeņģa. Jau zagatavidžā. Jau zagatavidžā. Viņš sagatavoja. Un manā mutē viņš lika jaunu dziesmu. Tas kungs lai svēti. Lai svēti tas kungs. Aleluja. Sāka. Tā kā svaidījumā, mācis tevi
tu svaidījums mūdēl. Svēti mēs kīvās tamūdēl. Sobi dalākā čūlā premējāl. Ciedināšanī atbrīvošanī. Halleluja. Halleluja. Un sargā savu baigu pārķēt. O, mūdēls, ir svēti, vai mēs apgālēs, mūdēl. O, tu svaidījums mēs apgālēs. O, mūdēls, svaidījums, lai savu jaunieši bēd. Lai savu vastā, mūdēl, mēno tikis antrīnu, lai te sīk. Svaidīmēs, dārgu Kristu, svaidīmēs, tu vili jāmlēs, tu vili jāmlēs, svētīmēs, kā lāstāvēl, kā lāstāvēl, augļīgā lāstāvēl, o, mūdēl, kādā jāmlēs, ziedināši neatrādās, svētīmēs, tau teikmē, tu nāci jēkmē, halleluja. Kalpotāji jūs svaidījumus, mūdēl. Halleluja, gudrība tie apklāsmā. O, mūdēl, apgaismo te garajā kvāl. Davastamē jās svaidījā, menotīgi sām brīnumi tī zīvi. Drukleški vās tā, mūdēl, tu vili jālēs. Vaš tī slāva, tī vaš tu godus, mūdēl. Tas kungs, lai tevi svēti, un lai tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai dod tev mieru. Tas kungs, lai svētī un sargā savu vaigu pār tevi, lai apgaismo žēlastībā. Paicinātai Auri. Es te paicināšu. Kana sāre, lengi rumiņen. Tī mēs mangasam vaš lengi. Un mēs lūksim par viņiem. Jān, kārtīgā atbalsti, pengi rumiņen. Lai viņi būtu kā kārtīgi atbalsti saviem vīriem. Sāri draudze, pakās dasmāri vastas svētinās. Un visa draudze pacelsim rokas un svētīs. O, mūdēl. O, Dievs. Mē po penāman tukē. Es tev pateicos. Mē godinātu, tis slavinātu, mūdēl. Es godāju un slavēju tevi. Vaš dosi tu, mūdēr, vili jānlengi romē. Tādēļ, Dievs, ka tu izvēlējies viņu vīrus. Tī mē mangā, mūdēl. Un es lūdzu. Savi jāli atbalstus pēc kiromeskē. Lai viņam būtu atbalsts savam vīram. Savi pumožinēlis, kā kalpošanā. Savi jāli, Andrē, nam palīdzi no pēc kiromeskē. Jālas, ka konkrētu atbalstus. Lai būtu kalpēc. Svētina Jēzus Kristus kulā, mūdēl. Savie pumožinēl, kas kīro mēs, kā zasnietinēl to, kā Dēvas aicidjā. O, mūdēl, panāma, svētina, svētina, mūdēl. Vādi, te gudriba, pumožinēl, kas kīro mēs, kā atbalstinēl, mūdēl. Vienmēr puri kīrēl, jāl guģvāri, mūdēl. Sobi, to miseleske pāresi, ja jāleske atbalstu, tu ja drošinēl, šmaļā kīrēl. O, mūdēl, tu lā rādi džan, sobi, ja jāl atbalstus, pēc kīrā mēs. Mūdēl, mē mangā, sobi, tu svētinēl, sobi, pumožinēl. Lakke, tev zor, sobi, ja atbalstēl, pēc kīrā mēs, mūdēl. Sobi, ja iešu nelpe, sidēl, vādinīlēs, tu jākē arī atbalstinēl. O, mūdēl, vēku penāma tukē, te gudri balāk,
jau uzticam upes giro mēs, ka ar sāra lieti, tie atbalsti nelas, to visi lēs, ka pāres, sabi, del druklāte, iepriecinēlas, ka ar Jēzus Kristus, kā arī no lau.